Re, viss ēters ir te! Policija Bauskā aizturējusi 4 personu organizētu grupu un izņēmusi lielu daudzumu narkotisko vielu, kā arī apmēram 500 eiro skaidras naudas. Narkotika kopējā vērtība pēc sākotnējās informācijas ir aptuveni 5800 eiro. Aizdomās par narkotisko vielu iegādāšanos, glabāšanu un pārvadāšanu realizācijas nolūkos likumsargi aizturēja 1995. un 99. Gadā dzimušas vīriešus, 1997. Gadā dzimušas sievieti, kā arī vienu 2005. Gadā dzimušu jaunieti. Vienai personai piemērots drošības līdzeklis apcietinājums, bet pārējām ar apcietinājumu nesaistīts drošības līdzeklis. Kratīšanas un kratīšanas laikā likumsargi izņēma narkotiskās vielas vairāk nekā 300 MDMA tabletes, arī kokaīnu un marihuānu, tāpat arī bija skaidra nauda un automašīnu BMW arī izņēma. Un šobrīd narkotiskās vielas ir nosūtītas ekspertīzē, lai noteiktu konkrētu svaru un arī sastāvu. Šogad Bauskas iecirkņa krimināla policijas nodaļā par narkotisko vielu vai psihotropo vielu neatļaut izgatavošanu. Tad par šo vielu neatļaut izgatavošanu, iegādāšanos, glabāšanu, pārvedāšanu vai pārsūtīšanu realizācijas nolūkā vai šo vielu neatļaut realizāciju, Bauskas iecirknī šogad sākt 14 krimināla procesi un tajos kopumā aizturēta 21 persona.